Nu ko, man tevs pietrūks. Nu taču jau tikai tāds 3 nedēļu brauciens, ne uz Bratislavu, ko Bratislava! Rīga! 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 Sūtamies otram video. Kāds? Tu iesi tik uz fanu teltīm arī. Es iešu uz teltīm, es iešu uz studiju, es iešu, jā. Tāpēc liksies, ka mēs tā kā visu laiku esam kopā. Jā? Ļoti labi ideja. Davai, zin kā, lai man astars nenāk, tad viss. Čau! Čau! Jā! Es gāju garām un es dzirdēju, ka jūs spēlēt hokeja himnu. Jā! Man kolēģis aizbrauc uz Bratislavu, uz čempionātu. Un es iedomājos, varbūt jūs varat man kaut ko iemācīt, un es viņu varētu tā kā izaicināt, kuram labāki fani. Jo viņš domā, ka Bratislavā, bet es domāju, ka šeit. Un zini skaidrs, ka mēs esam labāki, tā kā mierīgi mēs tev iemācīsim. Aiziet! Grūts tev būs, bet nu pārspēj. Tad mēs tādus video mēs otram sūtīsim. Labi, bet es pieļauju domu, ka mūsu fani būs diezgan aizņemti fanojot par spēlēm un nekā kaut ko āksīties kopā ar mani, bet skatīsimies. Atbildi parādā, es tev nepalikšu.